Trešdienas rītā virs rietumkrasta pilsētas Dženīnas paceļas biezi dūmi, bet ielās nav redzams teju neviens cilvēks. Tikai operatīvo dienestu mašīnas un Izraēlas militāro spēku transporta līdzekļi. Skan šāvieni un sprādzieni. Līdz pusdienlaikam bloķēta ieeja vairākās pilsētās un bēgļu nometnēs. Aplenktas arī ārstniecības iestādes. Izraeliešu buldozeri no vēl neskarto ielu malām noraja asfaltu, jo meklē zem ceļa paslēptas sprākštvielas. Tukarmā šādi izskatījās jau pirms nedēļas. Un kā iepriekš norādījusi Tel Aviva, tieši šādās apmetnēs nereti slēpjas arī Izraēlē naidīgie kaujinieki. Iznīcība ir skaidri redzama. Tas ir apzināts barbarisms. Manuprāt, šādas rīcības mērķis ir iznīcināt visas dzīvības pazīmes bēgļu nometnē. Kā paši redzat, nav ielu, nav infrastruktūras, nav ūdens, nav kanalizācijas sistēmas. Visa elektrība ir pazudusi, arī internets. Manuprāt, bēgļu nometne vairs nav spējīga darboties. Palestīniešu pašpārvaldes prezidents Mahmuds Abbas notikušā dēļ pārtraucis vizīti Saudarābijā. Tiek ziņots, ka trešdien militārajās operācijās rietumkrastā nogalināti vismaz 9 palestīnieši. Mēs aizturējām meklētus aizdomās turamos, atradām un konfiscējām ieročus, M16, munīciju un papildus militāro ekipējumu. Mēs atklājām un demontējām sprākstvielas, kas bija ievietotas zem ceļa, lai tās detonētu uzbrukumos mūsu drošības spēkiem, kas darbojas šajā teritorijā. Apšaudes turpinās arī Gazas joslā. Tur trāpīts skolai, teritorijas austrumos un dzīvību šajā triecienā zaudējuši 8 cilvēki. Tikmēr Izraēlas bruņotie spēki pavēstīja, ka militārajā operācijā Gazas joslā šajās dienās laimējies izglābt vienu no pērnu vairāk nekā 250 Hamas sagrābtajiem ķilniekiem. 52 gadus vecais beduīns Kaidu Farhanu al-Kadī ar helikopteru nogādāts uz slimnīcu Izraēlā. Mēs nevaram sniegt pārāk detalizētu informāciju par šo operāciju, bet es varu atklāt, ka Izraēlas komandieri, iegūstot precīzu izlūku informāciju, šodien izglāba vīrieti no pazemes tuneļa. Viņa veselības stāvoklis ir stabils un viņam tiks veiktas pārbaudes slimnīcā. Viņa ģimene šo ziņu gaidīja 326 dienas. Tikai pirms nedēļas, noslēdzot vizīti tuvajos austrumos, ASV valsts sekretārs Antonijs Blinkens izteicās, ka pamiers Gazas joslā jāpanāk tuvāko dienu laikā. Taču tas šajā kara un iznīcības kosītajā pasaules daļā pagaidām šķiet ļoti tāls. Ieva Strazdiņa, Latvijas televīzija.